ir tāds īpašs raidījums mums. Mēs darīsim lietas nedaudz savādāk, kā ir ierasts līdz šim. Ģerbonīs. Legit, legit. Un mēs slēdzam iekšā Xboxu. Var minēt trīs ķēmā. Reizes, ko es ņēmu. Ko es vēl stabili dzīvoju pie māmas. No goal! No kā no goals? Pagaid, kādā sakarā no goals? Pagaid, jāiet skatīties. A kādā sakarā? No goal! Bracket challenge'ā iesaistieties. Obligāti bracket challenge'ā iesaistieties, jo mums ir jānoskaidrā uzvarētājs. Es domāju, varbūt tu gribi iesākt. Es gribu iesākt Face of Podcast. Jā. Īpašo special edition NHL playoff preview. Tad jau man prasi, ja? Jā. Ok, jā. Nē. Labi. Face of Hockey Podcast sadarbībā ar BCF ir klāt. Ir tāds īpašs raidījums mums. Mēs darīsim lietas nedaudz savādāk, kā ir ierasts līdz šim. Toms Prāmnieks, Kaspars Divinskis, gan kā jau parasti šajā fascinējošā hokeja apskatā ar netik daudz analīzes, kā varbūt kādam vēlētos, bet ar tieši tik daudz analīzes, lai kādai daļai arī būtu interesanti. Ai, cik skaisti pateicu pašam priecā, ne? Bāzes reāls. Vienkārši samuls. Jā, tieši tā. Ko mēs darīsim šodien? Mēs ar Tomu ķeramies klāt NHL jau Stanley Cup tūdaļ jau sākās naktī uz 11. aprīli ir laikam pirmās spēles. Ja es tagad trešdien, no otrdienas uz trešdienu. Naktī no otrdienas uz trešdienu sanāk, 10. aprīlis, nu teorijā sanāk, jā, laikam. Protams, ka tagad ir tas karstais laiks, kad visi hokeja līdzjutēji pilda braketus, ņem bracket challenge priekšā. Arī mēs to darīsim, mēs esam uztaisījuši savu Face of Bracket Challenge, kur jūs visi esat laipni aicināti piedalīties. Lejā zem video būs links uz šo bracket challenge un tam, kas uzvarēs, tam mēs dāvāsim krūzi, tom parādu, kādu krūzi mēs uzdāvāsim. Mēs dāvāsim Cirvis esi. Man vienkārši reāli patīk šitā krūzīte. Es vienreiz tev viņu parādīju un reāli pat tēmu. Šī pati leģendārā krūze, kas bijusi manās rokās, varbūt arī jūsu rokās. Es domāju, ka uztaisīs citu krūzi. Šo pašu krūzi. Tu gribi to pašu atdāvināt. Tieši to pašu. Kas saka, kas ir izsmelts, tas ir izsmelts. Ok, tātad jūs vinnēsiet šo fascinējošo krūzi, bet kas vēl svarīgāk, godu, cieņu un iespēju blatot visu atlikušo mūžu, ka jūs esat vinnējuši tieši šajā Face of Bracket Challenge'ā. Bet mēs ko šodien darīsim? Lai parunātu par to, kas mūsuprāt ir galvenie favorīti Stanley Cup izcīņā, mēs taisīsim savu draftu. Tātad mēģināšu tā vienkārši izskaidrot. 16 komandas, kas spēlē Stanley Cupā, mēs sametam vienā katlā, nav būtiski, kurā konferencē viņas ir, pilnīgi vienalga. Un mēs izlozēsim, kurš no mums izvēlās pirmais, uzmetīsim monētu un tad viens pēc otra ņemam komandas. Katram beigās būs 8 komandas un mēs paskatīsimies, kur astotnieks ir veiksmīgāks, jeb no kura astotnieka, tad beigās arī mums nāks jaunais šīs sezonas čempions. Nu, pats būtiskākais brīdis ir tas monētas metiens. Un aizmirst pateikt, ka visam tam mēs paralēli griezīsim NHL uz Xbox 2015. Metam? Gada. Nu, met monētu. 16. Spēlēsim 16. Gada. Pagaidi, ko tu ņemsi? Nē, ja tu met, tad es pasaku. Kur? Cipars, es ņem divnieku. Labi. Tā, pats svarīgākais mirklis. Ģerbonīts. Davai nenočakarējies uzmet divnieku. Ģerbonīts. Legit, legit, legit es sāku pirmais. Tas nozīmē, ka Tomam Prāmniekam ir iespēja pirmajam izvēlēties NHL Stanley Cup izcīņas draftā savu komandu un mēs slēdzam iekšā Xboxu un paralēli to visu arī sākam darīt. Jā, bet tad mēs sākam uzreiz ar komandas nosaukšanu, kamēr mēs slēdzam iekšā spēlē. Opā, te jau slēdzās mums ar domu spēku veicīt. Pasties, čiks. Pasties, viss notika ar domu spēku, nekas nebija jādara. Tad, nu jā, nu griez Tomiņu vaļā. Tev, es domāju, ka pirmais piks ir pats būtiskākais, jo es īstenībā jūtos jau zaudēt. Var minēt trīs reizes, ko es ņemu. Nu, stāsti. Tampa Bay Lightning. Es gan neņemšu viņu šeit hoķīt spēlējot, ja? Piedošanu visiem, jo es esmu varbūt kāds ievērojis San Jose kreklā, ja? bet Tampa Bay Lightning. Es domāju, tur argumenti nav baigi daudz jāmeklē. Sezonas pirmā vieta, visvairāk gūto vārtu, arī šī vārtu gūto un zaudēto vārtu starpība. Vienkārši absolūts kosmos. Labākais vairākums, labākais mazākums, Stemkos, Points, Kučerovs, Vasiļevskis, vecīt, nu, tur šī komanda, ja neņem šī komanda, tad pārējais ir līdzīga spēle.
Es atzīšos, es būtu ņēmis arī Tampa Bay Lightning pirmo pīku. Nē, nopietni. Jā, ej tu nos, jā. Cik viņam bija 62 uzvaras šosezonā? 62 uzvaras, zini, ir tikai vēl viena komanda, kas vēl NHL vēsturē ir 62 uzvaras izcīnījusi. So? Detroits Red Wings 95.-96. Gada sezonā. Bet tas, kas man tā kā runā par labu, ka varbūt Tampa Bay neuzvarēs, jo tagad man pret viņiem ir jāfano, Detroit 95.-96. Gadā nepaņēma kausu. Tu atceries, kas paņēma kausu tajā gadā? Kurā gadā? 95-96. Opa! 95-96, Colorado Avalanche! Tieši tā, Sandis Ozoliņš, lido marketinga guru tagadējais. Un pārvēl, vai viņš ir Nižņi Novgorods treneris, jā, asistents. Čik pat labi, es nezinu, redzēs, kā būs nākamgada, jau, ka arī darbosies. Tu ņēmi Calgary tagad šitajā duelītī, ja? Es šajā duelī ņemšu Calgary, bet pagaid, nu vēl par Tampu mēs varam pateikt. Viņi iemet 300, vairāk kā 300 golus šitajā sezonā. Vienīgie, kas to izdarīja. 319, ja gribam būt precīzi. 221 ielaists. Vecīgi. Tas ir plus 103. Jo skatās plus mīnus, nu tā kā gūtajā zaudēto vārtu attiecību, kā hokejā mēdz skaitīt to plus mīnus koeficientu. Otrajā vietā komandai, kas aiz Tampa Bay ir tajā sarakstā plus mīnus, bija kaut kādi 60, plus 62. Plus 62, tas ir vairāk kā 40 vārdu starpība, vienkārši tik dominējoša sezona. Arī Betsafes piekrīt tev, Tom, ka Tampa Bay ir galvenie favorīti. Kā var nepiekrīst? Kā var nepiekrīst? Es domāju, visi, kas no hokeja kaut ko tā kā saprot, piekritīs tev, ka Tampa ir. Nu tā, zini kā, nav bijusi tik dominējoša komanda regulārajā sezonā. Taisnība bija manā pusē. Es uzvarēju monētas mešanā, un tas nozīmē, ka, kā saka, stiprākiem veicās. Un man ir Tampa Bay Lightning. Jā, vārds arī, kā jau tu teici, Andrejs Vasiļevskis, 92,5% viņam šitajā sezonā. Viņam ir labākā sezona savā karjerā. Jā, šī ir labākā sezona. Vienīgais. Galvenais, lai nenoplīst play-offā, tad arī viss būs kārtībā. Nu tā ir viena no atslēgām. Vienmēr jau ir tā problēma, traumas, ir visu sagriezt kājām gaisā. Bet tā pašā laikā viņam okei. Okay. Bet viņiem, kas par potenciālu uzbrukumā, viņiem arī jebkur, labi, jebkur vārdsargu, nē, bet viņiem vajadzētu spēt izdarīt lielas lietas, jebkurā gadījumā. Jā, bet man kā liekas, kas viņiem var būt, varētu būt nu, tāds nelielais klupšanas akmenis, nu, ja tur vispār kaut kāda klupšanas akmeni var atrast. Tas, ka viņiem vispār nekāds spiediens nav bijis visu sezonu, viņi kā aizgāja, jā. Tā aizgāja. Viņiem nav bijusi neviena tāda zaudējuma sērija, kad treneris ieiet ģērbtuvē un saka, Džek, trīs ir aizlaists pa kāju, ceturto mēs vairs nevaram atļausies. Viņiem vienkārši nekas tāds nav bijis. Stanley Cup izcīņā, nu es nezinu, varbūt kādā sērijā var pienākt tāds brīdis. Nu, pirmām kārtām jau elimination game, jā, izslēgšanas spēle, ja viņi jau trīs zaļus ir piedzīvojuši. Tā var sakrist, bet... Nu, kāds spiediens, saka spiediens, paga, stop. Mēs gribam sākt spēlēt, bet mēs nevaram spēlēt, kamēr mēs neesam uzlikuši normālas settings. Lai man piedod tie cilvēki, kas spēlē to, kā to sauc, to skills tīku, es nevaru paspēlēt. Hibrīds būs mans, kā saka, lēmums, jā? Okay. Toms aiziet uz hibrīdu, arī es iešu uz hibrīdu, jo es pēdējo reizi zinu, kad vispār spēlēju hokiju. Saki! Ārprātā sen, nu, es vēl stabili dzīvoju pie māmas, es domāju, ka gadi patsmit ir pagājuši. Es ceru, ka ja šo video tagad skatās, nu tādi, kas te grib iemācīties, kā jāspēlē NHL uz Xbox. Neskat, neņemiet piemēru, šis būs bēdīgi. Nu jā, es, kas saka, savā laikā Nacionālās hokeja līgas spēlītes spēlēju uz datoru. Tā, es spēlēju tā īsumā. Calgary tagad, jā. Tu esi ar Calgary tagad. Es esmu ar Calgary. Veci dod savu pīku tagad. Es arī nenormāli stulba situācija, jo... Es tu gribēji Tampa Bay, ja? Protams, ka es gribēju Tampa Bay. Kurš tad negribētu Tampa Bay? Visi gribēju Tampa Bay. Visi grib Tampa Bay. Bet es iešu tad uz rietumu konferences pirmo vietu, kas bija Calgary Flames, ko es arī šobrīd esmu paņēmis. Tātad Calgary Flames 107 punkti regulārajā sezonā bija. Plus 62 viņiem tātad otrs labākais, tas plus mīnus, ko mēs tur teicām, kas Tampa ir plus 103. Pirmajā kārtā viņi tiekās ar Colorado Avalanche, kas, manuprāt, ir viena no visvājākajām komandām vispār Stanley Cup izcīņām. Bet Calgary atkal ir tas, ka, es nezinu, mēs jau te patiesībā šito runājām jau pa ceļam mašīnā.
Nu, tā ir komanda, kas varētu būt lielākais pārsteigums ar mīnus zīmi. Es domāju, ir, tieši Calgary Flames. Tas ir tā kā stilīgi, ja ņem apsetu tā kā pirmajā kārtā, ka ir jāņem Calgary. Nu, ka viņi ir lielāko, zaudēs, ar lielāko cīparu, pasiekt, nu, labi ar augstāko cīparu. Es vēlos piezīmēt, ka ir atklāts rezultāts spēlē starp Tomu un Kasparu. Kaspars ir izvirzījies vadībā. Tātad, bet Calgary Flames, kas viņiem ir bijuši pa problēmām iepriekšējos gados, kā raksta paši Calgary žurnālisti, es tik daudz viņiem neesmu sekojis līdz. Viņiem vienmēr esot bijis tā, viņiem ir viena ļoti laba maiņa, un tad play-offos pretinieku komandas to saprot, viņi domā, nospēlēsim līdzīgi ar Calgary pirmo maiņu, otrā, trešā, ceturtā maiņa mums būs stabili labāk. Tagad viņiem esot līdzīgāks sastāvs, nu tā arī ir, bet arī tas līderis viņiem, Johnny's Gaudreau, nu tas Jacks ir labs, es pat tev prasīju, vai viņš varētu būt MVP, nu tā ar Ja nebūtu Kučerovs, tad jā, viņš varētu būt MVP, es neticu, ka iedos kādam citam, ja ne Kučerovs, nu beidz, viņš ir pārgriezis rekordus. Jā, Kučerovs, bet... nu viņš ir pārgriezis rekordus, tā kā es domāju, ka Kučerovs. Nu labi, ok, play-off paskatamies, kā būs, ja izkrīt Tampa pirmajā kārtā, vai ne, tad skatās, ten kāds MVP viņam nespīd. Bet es teiktu, ka tas ir Kučerovs MVP. MVP ir Kučerovs. Ok, bet par Calgary, kas man dara vistramīgāko? Tie ir vārdsargi. Jū, vārdsargu līnija nav jo, izteikt pirmā numura. Viņiem nav izteikt pirmā numura. Bet viņi pretiniekiem pirmajā kārtā arī nav pirmā izteikt. Arī taisnība. Nu, tā kā viņiem vajadzētu noskaidroties tam pirmajam numuram, jo viņiem ir Mike Smiths, Jacks, kuram, manuprāt, ir 50 gadi. Nu, labi, es pārspīlēju, bet tu pie 40 viņam noteikti ir, ja nemaldos, 37. Un otrs gads ir Čeks, Davids, Ritičs viņu laikam izrunā. Un, nu, viņi ir dalījuši to spēles laikus pusēm regulārajā sezonā. Nu, nav bijis baigi pārliecinoši neviens no viņiem. Nu, nav arī tā, ka šausmīgākos podus gāž, vai ne? Bet, ir laiks spīdēt kādam. Nu, varbūt, ka tas ir... Es ceru uz to, ka tas Čeks atvērsies. Jo, uz nu, Čehu tu liec, nevis uz Smitu. Veicīt, Smitam ir pieredze. Nu, Smitam ir pieredze, bet mēs zinām, kas ir Mike Smits. Nu, viņš visu laiku bija nepareizajā komandā. Būsim godi, viņš bija nepareizajās komandās iepriekš. Viņš tagad ir īstajā vietā, īstajā laikā. Es pat neteiktu, ka tik slikta situācija, bet nu, galvenais, lai tā komanda nepārdeg. Viņiem ir ļoti labi vārdu guvēt tas, ko tu pieminēji, ne tikai viena maiņa, bet viņiem ir vairākas maiņas. Viņiem ir rezultatīvi džeki. Viņiem ir tas it kā dziļums, tajā pašā laikā, nu es nezinu, kaut kur pelnošķītas stāsts sajūta man arī runāja par Calgary. Zini, kāpēc man liekas, ka viņi uz to Čehu vārdsargu arī varētu, ujujuj, kas te pasūdien okay. Rīst. Viņiem tie labie laiki ar Miku Kiprusovu bija vārtos atceries, nu viņi tā kā bija tāda laika, jauns Eiropietis, kam sev vajadzētu pierādīt, kam ir tā kā laiks, nu ja atvarās, tad atvarās tagad, nu. Nu ja tam Čeham atvarās tā karjera, tad tam ir jānotiek tagad. Tagad viņš ir pirmajā vietā savā konferencē, un es domāju, ka viņam arī dos iespēju būt pirmajam numuram Stanley Cup izcīņā, bet tu acīm redzot man nepiekrīt. Bet okei, okay, mans pirmais pikstā, tad Calgary Flames, rietumu konferences uzvarētāji. Okei, okay, ejam tālāk, jā. Bumba tavā pusē, Tom. Tu šajā gadījumā šaibu. Pagai, man jāiem, tu esi man iespēju. Bet es tev esi iespēju zonu, bet kādi jēgi, es tev neiemest golu. Jā, labi, nākamais piks, jā, es ņemu, es reāli rietumu konferencē, es reāli jau pirms sezonas teicu, ka īstā komanda, jā, šajā sezonā, kas paņems kausu, būs San Jose Sharks. Un rietumos es arī neesmu mainījis savas domas, un San Jose Sharks arī ir mani favorīti rietumu konferencē. Tampa Bay pārliecinošais sniegums un vienkārši lika paņemt viņus pirmos, un arī patiesībā motivācija bija izčekarēt tevi, bet, ne, nopiet. Jā? Bet, protams, kā, nu, ko es tev ļaušu paņemt Tampa Bay, labāk, ka tu paraudi, ka tev nav Tampa Bay. Visi grib Tampa Bay izņemot, varbūt tik ļoti mani. Bet, okei, okay, anyway, situācija tāda, ka es uzskatu, ka San Jose tas potenciāls ir ļoti labs, viņiem ir pieredzējis sastāvs. Viņi papildināja sezonu sākumā, pēc starp sezonā ar Karlsonu. Viņiem ir Brents Burns, viņiem ir, nezinu, Thornton. Viņiem ir, es skatījos, viņiem ļoti labi uzbrukoši aizsargi. Vislabāk apmaksātajiem aizsargiem no kaut kāda top 15, 3 bija no San Jose. Viņi ir baigo piķīt ielikuši aizsargos. Nu, kas jā. Viņiem arī ir ļoti meisterīgi, bet nu, viņiem ir izvēles iespējas. Viņiem ir tikai Brents Burns, viņiem ir Karlsons, viņiem ir labi sastāvā Pavelskis, Thorntons, kas ir jau vecmeisteri, bet viņi, kā saka, ir Džekers sakodienu, un viņi ieguva vēl Nikvist viņi ieguva klāt vēl. Nu, realitāte tā komanda ir ar visu nepieciešamo bagāžu, ar visu nepieciešamo bagāžu, lai paņemtu Stanley Cup, jo tas Stanley Cup izcīnīšana, man liekas, ir viens no viss, Nu, sportā neprognozējamākajiem darbiem vispār, ko var izdarīt, ja mēs salīdzinām visas līgas kopā. Un, jā, tur es tev piekrītu. Nu jā, un, nu, lūk, un tad viņiem it kā tā pieredze nevar iemest vienu.
vienīti izējot, vecīt, šitajā spēlē to nevar izdarīt, man liekas. Nu jā, un tad es teiktu, ka Sanko Sē, viņiem ir vairākums, mazākums, okay, arī viņiem ir daudz maz, bet vairākums ir tas, ar ko viņi plēsīs. Un es būtībā uz to draftu, ko mēs spēlējam, es reāli to uzreiz varu pateikt, es spiedīšu uz uzbrukumu. Jo tās būs tās komandas, kas pirmās kārtas pārņems. Mēs tikko runājām, cik Sanko Sē kāda aizsarga ir. Tu tā kā... Nu jā, nu es saku, uzbrukums. Uzbrukums, tā aizsarga, tie ir aizsarga uzbrukumi. Viņu vājais punkts ir vārtsargs, Jones. Viņam ir salīdzinoši ļoti bēdīga sezona. Viņš jau ielaida. Tu pat iemetri, ja? Viņš arī ielaida. Tas nekas, ka šis ir 16. Gads. Bet jā, nu tas ir tas vājais punkts. Metien, atvairītiem metiem, man liekas, viņam bija zem 90, kas ir starp tiem vārtsargiem, kas ir spēlējuši 50 un plus spēles, man liekas, viņš ir vājākais šajā ziņā. Nu, vismaz no top vārtsargiem. Bet tā kā viņiem maz metiem pa vārtiem, saka, salīdzinoši. Man liekas, ka tur vismazāk pat līgā vai otrs mazākais vispār metiem skaits pret šo komandu. Tā kā tas procents var būt pat nav tik aktuāls, kā tik, cik uzvaras izcīnītās. Un Jones būs okay. Es domāju, ka viņš atvērsies play-offā, viss būs kārtībā. Es aizmiršu pateikt par savu Calgary Flames, kāds viņiem BCFA ir koeficients uzvaru. O, saki. 8,5. Nu jā, nu mans piks ar San Jose ir 14, cik man te pie... Jā, 14. Vecīt, nu... Otrais piks... Es, labi, tu izvēlējies ar sirdi, jo tev San Jose ir... Sirdī tuva. Bet kāpēc tev viņa mīļākā komanda arī nekad neesmu paprasījis? Pirmais periods mums ir noslēdzies, es esmu vadībā ar 1-0. Kas saka, spēle sastāv no 3 trešdaļām vismaz, un mēs redzēsim, kā notiks cīņas tālāk. Tā, labi, tu gribi dzirdēt manu otro piku. Show me the money, man! Es palikšu rietumos, rietumu konferencē. Mēs ņemam jau trešo komandu no rietumiem. No pirmā četrinieka droši vien tāpēc, ka mēs abi diezgan ticam Tampa Bay Lightning. Nashville's Predators. Laba izvēle! Tiešām laba izvēle. Pērnās sezonas prezidenta trofejas ieguvēja. Tieši pirms gada viņi uzvarēja prezidenta balvu. Bija vislabākā komanda regulārajā sezonā. Šo sezonu vēl pirms tam viņi arī finālā trešā bija. Vieta rietumos. Un vēl gadu pirms tam viņi jau spēlēja finālos. Un principā viņiem tas sastāvs, tas kodols, šausmīgi nav daudz mainījies. Labi, ne tas pozitīvākais, PK Subanam ir sliktākā sezona karjerā. Nu labi, bet paskaties, kas viņiem tur vispār sastāvā. Bez PK Subana, es domāju, tur var atrast nevienu vienu džeku, kuru var izvilkt ārā. Lai viņiem vēl jāpiemēr sezonā bija Arvidsonam un Forsbergam bija traumas. Jā, un viena nians, kas bija Viktors Arvidsons, manuprāt, būs komandas līderis Stanley Cup izcīņā. Viņš ir arī rezultatīvākais vārtu guvējs šajā blicē šogad. Un man liekas, ka viņam vajadzētu atsvērties. Ja tā komanda tiek, tad Arvidsonam ir jāspēlē pirmās vijoles. Viņi ļoti labi iesāka arī šito gadu. Ar 13-3 sezonu iesāka Nashville Predators. Pēc tam, jā, gāja kā pa kalniem, nu, visādi tur gāja. Betsēf, viņa iespējas ir uzvarēt novērtē ar koeficentu 15, kas play-offos ir, manuprāt, viena no vissvarīgākajām komponentēm, tas, protams, ir vārtsargs. Un vārtsargs viņiem ir ļoti viņiem ir ļoti divi labi vārtsargi. Nu, Pekarina būs pirmais vārtsargs. Nu, jūs Saros arī atceries iepriekš, viņš arī ņēma priekšo, ka tas bija nepieciešams. Ejam tālāk, nē, bet nu Pekarina viņiem ir vārtsarga līnija. Labi, viņiem var labi vārtsarga līnija, un tas ir svarīgi, ka tev ir divi vārtsargi, kur var. Es esmu divmetrīgs, un Pekarina ir garāks par mani. Vecīt, un tas nav taisnīgi, ja, vai kas tur jāsaprot? Nē, es vienkārši vēlos tev pateikt uz to, ka Pekarina ir baigais skaps, ko ielikt vārtos. Viņš ir, labi, šo sezonu labākais vārtsargs droši vien būs Pekarinas pretinieks šajā sērijā, bet viņš pagājušajā gadā bija visas līgas labākais vārtsargs. Viņiem sastāvs ir labs, un arī nu, tam rezultātam ir jānāk labs tūpu teikt, nav bijis rezultāts, ja viņi pagājušajā gadā uzvarēja regulārajā čempionātā. Tagad arī viņi diezgan laicīgi visu sakārtoja. Un arī diezgan laicīgi visu nokārtoja, bet es ņemu viņus. Es domāju, ka viņi ir reāli pretendenti, kas no rietumiem varētu aizkļūt. Es jūtos ļoti labi šobrīd ar mūsu draftu, kā viņš iet, ja man ir Calgary un Nashville. Un Nashville, vai ne? Tie var iet tālāk, tie ir ar atsevišķos zaros, tā kā viņi varbūt diezgan tālu aiziet. Tieši, varbūt pat konferences fināli aiziet, lai gan ne, tur būs sākas ežārts. Bet overall, tad mēs ejam tālāk. Ja pie mana trešā pika, ja overall piektais, ja? Kas notika tikko? Tu spēlēsi skaitliskajā mazākumā rupekli. Ko es tādu izdarīju? Es reāli pat nepamanīju. Saņemies. Pagaidu, atstāju. Nē, paskatīsimies atkārtojumu. Kas tur tāds bija? Nu, Mārtiņš, nu labi, nu. Bloķēšana. Bloķēšana, okay. Vecī. Okay. Saņemies. Okay. Chill. Periods sākums. Ļoti labi, to patās neiemetīs vairāk. Labi, ejam tālāk pie mana trešā pīka, ja? Overalls piektais.
Pareizi, ja? Jā, tieši tā, tāds jā. Ir bija otrais. Es ņemu austrumi, es austrumos ar citu Oho. Arī ticu, pēc San Jose, es austrumos ticu ļoti daudzām komandām. Pagaid, austrumos... Austrumos ir Bostonas Bruins. Redziet, ka es iet esos vārdus argā, labs. Bostonas Bruins. Bostonas Bruins. Bet kā tu komandu. Savu San Jose, pagaid, tu San Jose pateici austrumos? Nē, es saku, man pēc San Jose austrumos man ir vairākas komandas. Okay, jā, sapratu, okay. Tas tā globāli skatoties, jo Stanley Kaus, kā saka, vienai komandai tikai pienāks. Nu, lūk, un tur ir tā. Tur ir tāda situācija, ka... Pagaid. Esam vairāk. Pagaid. Aiziet, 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 trīs pret vienu izgājienas. Tā, ko mēs darīsim, ko mēs darīsim? Bās, man ir jāliek pabeigt, man jāsaka, tā bija situācija. Labi, respektīvi tā. Es paņēmu Bostonas Bruins, vēl vienu komandu ar labu pieredzi, ar vārdsaru, kas ir karsts. Tagad sezonas beigās, rasks, ja viņam sezonas sākums bija samērā briesmīgs, sezonas noslēgums ir labs, kas ir laba ziņa, domājot par tālu aizspēlēšanos. Viņam arī ir savs potenciāls, gan uzbrukumā, protams, arī pieredze aizsardzības līnijā, sākot ar Zdeno, Varenos, Zdeno Haru, vai ne? Es meklēju sevās māskas, zinu, kāpēc tas nenotiks. No viena reģiona ASV nav jāuzvar komandām dažādos sporta veidos, un Bostonu jau paņēma Superbowl. Kā tev šis arguments? Šis ir reāli tā, ka wow, tu izgāzi visu. Nē, zinu, es jau skatos pamatā tā, ka viņi pirmajā kārtā viņi tiks pāri Toronto Maple Leafs. Tās ir pirmais. Tās ir pirmais. Ok, tur varbūt būs visi septiņas spēles. Tur ir Toronto ir laba komanda. Bet Boston ir fiziskāk. Viņi izies pāri pirmajā kārtā, otrajā kārtā jau cits stāsts, vai ne? Bet es teiktu Bostonu kā vienu no arī favorītiem savā skatījumā. Viņiem ir pieredze, viņiem ir... Tās, kas viņam tur bija to vairākumu situācijā. Viņam jā, bija labs vairākums, viņam ir ļoti labs vairākums šajā sezonā. Un jā, tā kā tas ir mans cēliens. Kā tu par vairākumu nenokritizēji man iepriekšējo piku? Jā, es pat esmu baismirs. Absolūti sliktākais vairākums, kas spēlēs play-offs, cik viņam bija 13%, man tāpat bija izdrukāts ārā. 13%, jā. Tas... 13%, tas bet ir nožēlojami. Tas nav labi. Tā kā reāli. Nu, viņiem ir jābūt labākam vairākumam. Nu, es ceru, ka es nevajag kaut izcīņā visu arī sakritīs. Atvērsies, jā, pēkšņi. Nē, nu, protams, mēs skatāmies NHL komandām, tad nu, tu skaties, tur it kā, jā, ir talants visās komandās, bet teicu, saprot, kāpēc tas strādā un nestrādā. Jā, ok, man Bostona, es esmu visu pateicis, jā, viņiem okay. ir pieredze, viņiem ir fiziska spēle. Nav iebildumu, nav iebildumu. Kāds viņiem koeficients ir BCF? Desmit, jā. Viņi ir trešie favorīti uz Stanley Kausa, aiz Tampas. Viņam labas sezonas beigas, ir tiešām ļoti labas sezonas beigas, un viņi ļoti arī gan rezultatīva komanda. Ok, tā ir mans piks, trešā kārta, sastā komanda. Mēs baigo necieņu esošajiem čempioniem esam izrādījuši, neesam pieminējuši. Washington. Un šis ir brīdis, kur Washington's Capitals pazūd no tāfils, jo es viņus izvēlos. Bum! Esošie čempioni, laba sezona pēc Stanley Kausa izcīņas, 104 punkti, viss kārtībā. Aleksandrs Ovečkins dara Aleksandru Ovečkinu lietas. 51 gols sezonā. Viņš met gols, piespēles dod maz. Turpinam to pašu, ko iepriekš. Hei, viņš 8. Reizi karjerā uzvar, kā saucās tā balva, ko iedot labākajam bombardierim? Art Rosa balva. Jā. Viņš 8. Reizi karjerā dabū Art Rosa balva. Vienīgais Vašingtonai visu laiku meklēja mīnus pats saviem pikiem un pusu vairāk meklēja. Malas turpina. Viņiem pirmais aizsargu pāris ir izjūts uz play-offiem. Jo okay. viņiem Mihails, tas Kemdijs, Čehs, viņš Kemdijs. Ir ārā. Nu labi, bet bari bez viņa visu tur. Nē, vienkārši, nu, Jones Karlsons ir labākais aizsargs, kas viņiem ir, bet viņš ar to Čehu ļoti labi izskatījās sezonas laikā. Un Vašingtons, tā kā hokeja draugi, satraucās, ko tu tagad Karlsonam likt blakus, kurā pusē viņam tagad... Nu, paga, bet cik ilga tā trauma ir? Nu, kas viņam pirmajā kārtā ieņēma Karolīnas Hurricanes? Nu, kas tur... Tā komanda, kas tur vairāk ar šovu nodarbojās, kas ir pārsteigums, ka viņi play-offā. Jāstrākā komanda visā līgā, ja? Nu, es tur par viņiem teicu šosezonu tā, ka tā nav play-off komanda, kas šādi uzvedās pēc spēlēm. Es ļoti labi atceros, ka tas bija tā, ka vēl viņi bija ārpus play-off, bet tagad viņi ir play-offā. Labi, par Karolīnu gaļām mēs pagūsim vēl parunāt. Nu, mums par bet, visiem ne, būs es uzskatu, ka Vašington... Vai tu domā, ka es pa augstu viņus paņēmis vai kas? Ne, Vašington? Jā. Nē, nu es nesaku, nē, vienkārši par to Kempnī, ne, es nedomāju, ka tā būs tik liela problēma. Tā, ka tā būs... Nu, ja viņš ja nāk atpakaļ. Tas ir jau, es tiešām neatceros no galas. Nē, viņš nenāk. Vispār. Viņš nebūs tā uz izcīņā. Ā, nu tad viss, nē, nu tad jā, okay, tad jā. Un, tad bet vārdsargs viņiem joprojām ir Holdbys.
par Holbī varēšanu mēs esam pārliecinājušies vairāk. Tāpat nav jāņem vērā tik ļoti tā statistika, kas ir šajā sezonā, bet tad mēs esam redzējuši, ka viņš pats ir Stanley Kausu virs savas galvas, un mēs to redzējām. Pagājušajā sezonā visi runāja, ka viņš ir labākais pasaules vārtsargs, bet tik tālu runāja. Es domāju, ka tur, kas saka, tur kaut kam ir jābūt arī šo sezonu. No goal! No kā no goals? Pagaid, kādā sakarā no goals? Pagaid, jāiet skatīties. A kādā sakarā? No goal! Interference, goal, interference! Bet kurā vietā? Kurā vietā tur pie atmalis, ka mēs teju dzēra? A kā viņš tur nonāca? Nu kā viņš tur nonāca? Nu aizslido, rekordu. Bet tas ir kurā vietā? Kurā vietā tas bija? Divas minūtes. Nekāds divas minūtes pagaid. No, we have a no goal. Nopietni, absolūts muļķības. No goal. Kā hēl, vismaz 15 minūtes paskatīt ar šo video. Vismaz! Bet jā, nu un Vašingtonai tā tad Ovi, turpinam, nu es turpinu būt priecīgs par viņu. Viņiem ir resursi, bet... Kuzņecavs joprojām arī labi spēlē, viss tur notiek. Jā. Viss skaidrs, labi. Jo, pasies to fanu vienkārši, absolūts kosmos. Labi, braucam tālāk. Un neatceros pateicu vai nepateicu, tāpēc pieminēšu, ka pašreizējo čempionu iespējas atkārtot savu panākumu tiek vērtāts ar koeficientu 14. Kopš salary cap ir ieviests NHL. Es biju tik pārsteigts, salary cap ir tikai no 2005. gada. No tā lokalta. Pirms tam nebija salary cap, tik dīvaini liekas. Pittsburghs pingvīni ir vienīgie, kas ir back-to-back uzvarējuši. Un izdarīja to diezgan nesen, tā kā tas ir izdarāms, bet tas ir diezgan grūti izdarāms. Jā. Tu vari izvēlēties savu komandu. Man ir kaut kā jāskārto spēle, es esmu... Jā, Pittsburghs pingvīni ir tā komanda, ko es ņemu. Un pēc, bet tur arī, nu, zikā, tas pāris, ko viņam starp citu pirmajā kārtā spēlē, ir tāds, nu, tāds, ka grūti izvēlēties patiesībā. Bet es lieku uz Pittsburghu un tur ir čempiona sastāvs joprojām. Man var piekrist, nepiekrist, labi, tur sezonā viņi spēlē tā, šitā. Bet, ja tev ir komandā, tev ir Krosbīs un Malkins, tu jau var sākt domāt par labām lietām. Es jau var to pašu brīdi. Nu, un tev ir Bļūgers, protams, tur ir iekšā. Nu, un Pittsburghai, nu, Kessels, Gancels, vai ne, tur skaitliskais vairākums labs, labi par mazākumu var padiskutēt, vai ne. Bet, nu, Pittsburgh ir Pittsburgh. Pittsburgh vienmēr ir bijusi play-off komanda. Un tāpēc es lieku uz viņiem, ka viņi varētu izšaut šajā sezonā. Tur pat nav īpaši citai argumentācija apakšā jābūt. Tā ir Pittsburgh. Un tu jau pieminēji par Pittsburghas sasniegumiem. Tā kā viņiem ir viss nepieciešamais. Ja traumas nebūs traumas. Nu, bet tas ir pilnīgi visām komandām to var piemetināt. Jebkam. Nu, bet es to ar metināšu. Redzēji? Jā, redzēju. Tev ir vēl kas sakāks par Pittsburgh? Es domāju, nav ko piebilst daudz par Pittsburgh. Nu, lai viņi Bļūgeram veicās, tāpēc es viņu uzcēlu augstāk. Ko tu uzcēli augstāk ar 7? Jo man, es īstenībā pie iepriekšējā pikas baigi bišķiņ galvā tā kā domāju starp tieši Vašingtonu un Pittsburghu. Un ko mums bookmakers saka? Nā, bookmaker par Pittsburghu liek 17 koeficientu. 17? Jā. Bet, cikā, bet tas Pittsburgh spēks ir tas skaitliskais vairākums. Un viņi, es jau teicu, ka es savos pikos likšu uzbrukumu. Un viņiem skaitliskais vairākums var izšķirt to spēli jebkurā brīdī, jebkurā kārtā, jebkuru pretinieku. Tas ir viennozīmīgi. Tev ir tāda meistara komandā. Un ar viņi ar to arī spēlē. OK. Es gadrīz kā biedriņš sāku runāt. Jā, biedriņš, tas ir malets. Tik labi video sagādāja. Visu laiku veiksmīgākais Latvijas basketbolists manā skatījumā. Viņš nav Viktors. Mēs esam noskaidrojuši, kas ir tā dāma, bet kurš ir Viktors, to mēs vēl nezinām. OK, atpakaļ pie hokeja lietām. Tātad, man te pagāja, tev ir jāveic situācija. Nē, man viss kārtībā. Nonesu no kājām. Ei, tu nost. Es ņemšu St. Louis Blues. OK. Kāpēc? Tāpēc, ka es gribu palikt rietumos. Jo es gribu, lai man vismaz viena komanda ir Stanley Cup fināla izcīņā. Ar Austrumiem, ar Vašingtonu, tas bija cieņas izrādīšana. Bet es esmu ļoti, ļoti pārliecināts, ka Tampa Bay neizkritīs līdz Stanley Cup finālam. Varbūt kļūdos, jo hokejs tomēr ir nenormāli interesants tieši ar to, ka diezgan grūti ir paredzēt, kas notiks. St. Louis komanda, kas janvārī atradās pēdējā vietā konferencē.
Tas ir tikai šogad, viņi bija pēdējā vietā. Un tad viņi sāka uzvarēt vienu spēli pēc otras. Ja mēs paskatāmies uz pēdējām 10 spēlēm, St. Louis Blues ir viskarstākā komanda no visām komandām, kas spēlē play-offā. Viņiem ir 8 uzvaras, viens zāģis bulīšos un viens tīrais zāģis. Tas varētu būt sliktākais pretinieks, ko saņem pirmajā kārtā. Ja? Nu, būtībā tā varētu būt, un komanda, kas ir kārsta, nekad nav patīkama. Jā, un Vladimirs Tarasenko arī ļoti meistarīgs spēlētājs, kuram sakot līdz šo sezonu tīru okej sezonu 33+35. Ryans Rileys bija vienības rezultatīvākais, Jacks ar 28+49. Un bija jāpaņem, es gribēju ņemt kādu, kas nav pārī ar jau izvēlētām komandām. Tāpēc es uzšāvu St. Louis Blues laikam pirmie, kurus mēs pieminam, ka nav 100 punktu sezonā. Man tā jā, jo Pittsburghai jau bija 100. Nu, tā, zin kā, es saku, ka hokejā šausmīgi svarīgi Stanley Cup izcīņā, manuprāt. Pirmām kārtām vārdsargs, nenoliedzam lomai, ne? Un otrām kārtām vispār tas momentums un nu, tas, ko tu nevari nekā aprakstīt, it kā, bet nu, viņš ir vai nu nav. Nu, un St. Louisai viņš ir tagad. Viņi ir uz uzvārdu pakas. Un pasties, es metu vairāk pa vārtiem, es izdaru vairāk spēku paņēmienus. Dzēj, es tev sītu, princi, es tev sītu. Jā. Iemetien 18 pret 6. Ok, skaidrs, sapratām. Pagribēs noslēdi. Labi, ejam tālāk. Zini kā, es iepriekš par Pittsburghu runāju, vai ne? Paka, tev St. Louis bija 4. Piks, ja? Jā. Un St. Louisai koeficients ir St. Louisai bija atrakstījis 15. Vecīt, tas ir, cik bija Pittsburghai? Bostonai? Nē, Bostonai bija 10, cik bija Pittsburghai? Pittsburghai 17. St. Louis. Nu jā. Mūsu draugi BCF-ā vērtē St. Louis iespējas augstāk nekā Pittsburghs. Tu padomā. Okay. Padomā par to, jā. Nē, es padomāšu bišku vēlāk. Es zināju, es iepriekš ar par to Pittsburghu, jā, runāju gana piesardzīgi, jā, es daudz neizteicos. Ne to pogus pietu face-off, skaidrs. Jā, tas zaudējas laiku. Tā ir, jā, nu, es pareizo galu spēlē arī vieglāk, jā. Tā ir. Es biju diezgan piesardzīgs, jā, par Pittsburghas. Nu, es teicu, ka viņiem ir resursi. Bet viņiem pretiniekos ir New York Islanders, un es paņemšu diezgan droši to, ka es būšu otrajā kārtā, neskatot Tampa Bay Lightning, bet es ņemu New York Islanders, jo viņiem ir čempionu treners. Viņiem ir čempionu treners, jā. Viņiem ir, redziet, ko labi uzmet. Viņiem ir perfekta aizsardzība šajā sezonā salīdzinoši no iepriekšējām. Viņi ir mainījuši savu identitāti pamatīgi. Dzēj, kas ir Jones. Tas ir Jones. Vecī, tu labi apzinies, ka te bija golam jābūt. Nebija, tāpēc, ka Jones. Tāči ir vilks ārā finālā. Jā, Valdemār. Nu, lūk, un viņiem ir lieliska aizsardzība. Okay, viņiem pietrūkst manā skatījumā resursu uzbrukumā New York Islanderiem. Jā, bet viņi ar to aizsardzību un arī ar vārdsargu Leneru, kas ir Vezinas trofeja kandidāts, definitely. Viņam bija ļoti laba statistika, bet tagad to nevar apskatīties, jo man ir baigi svarīgs moments. Kur tu nočukarēji? Nopildēji drusciņi. Ok, tagad man ir iespēja paskatīties. Tā, Leners, kas? Nemazinās izdarbs. Kāpēc ar visu laiku rip? O, viskārtībā. Jā, nu lūk, un tie ir tie argumenti, kas varētu liekt, zin kā, labs uzbrukums, tu pretī nelasi ļoti labu aizsardzību, un tad ir jautājums. Un es lieku, ka vispār tajā sērijā 7 spēles, es vispār domāju, ka Islanders un Pittsburghs Penguin ir 7 spēles sērija. Viņi pirmajā kārtā. Bet, nu es nevērtēju Islanders izredzes tik augstu kā tu. Bet tas varbūt tāds lokāli patriotiskais, jo man gribas, lai Pittsburghu. Nu, jā. Bet Islanderi, padomā, viņi līgā 5. Vietā nofinšēja. Mēs kopā skatāmies uz Islanderiem. Islanderiem ir labi, vairākums, mazākums ir viņa problēma. Vairākums ir nepilni 15%, pat mazāk. Aizsardzība ir mazākums zem 80%, nu tas varētu viņiem iegriezt, ja nu Leners kādu spēli neņem. Nē, es paņēmu Nashville Predators ar 13% vairākumu. Jā, bet Nashville Predators, pagad cik viņiem bija mazākums? Mazākums viņiem bija 82, viņiem bija bišku iedzīgāks mazākums tomēr. Nu, tas tā. Es lieku uz Islanderiem un tajā sērijā 7 spēles, un kas būs, tas būs. Es laikam bišķiņu līdzīgu taktiku, kā tu izvēlēšos. Tikai otrā konferencē. Okay. Es paņemšu St. Louis Blues pretinieks Winnipeg's Jets komandu. Boom, vai ne? Nu, bet tur arī ir resursi, kam izšaut. Jā, Winnipeg's Jets, tātad viņiem 99 punktu šitajā sezonā. Komanda pērn ļoti, ļoti labi nospēlēja. Nē, kam viņi 4-3 zaudēja Stanley Cup.
izcīņā. Viņi tur aizcīnījās diezgan tālu, man liekas. Winnipeg? Jā. Vārdsargs viņiem ir labs. ASV izlasē vairāk kārt spēlējis. Jā. Vairākums jā. Viņiem, kas te? Hellebuyck, jā. Hellebuyck ir Winnipeg vārdsargs. Jā, viņi 91,3% šajā sezonā seivi. 2,9 ielaist vārtu. Nu, stati nav tā kā nelac ārā no kopējās ainas, bet daudz spēles aizvadīs. Un, nu, stabila vērtība. Kādā sakarā tev tur tas uzbrucējs bija pie tā aizsargi tik tu? Es viņu vispār neredzēju. Kā tā ripa nenonāca vārtos? Tas ir īstais jautājums, manuprāt. Patriks Laine, arī spēlētājs, kurš var paņemt uz sevi tieši tā, kā to tikko izdarīja Calgary Flames. Jakes ar 13. Numuru, kurš izvirzīja atkal Kasparu vadībā. Tā to var izdarīt arī Patriks Laine, kuram 30 plus 20 šajā sezonā nav tie paši iespaidīgākie stati, bet nu, par viņu meistarību Eiropas hokeja draugu vispār nevar sūdzēties. Un vispār viņiem diezgan vienlīdzīgs ir tas uzbrukums, tās briesmas var... Oi, cik tu esi bēdīgs palicis. Briesmas var nākt no daudzām vietām. Trīs spēlētāji šajā sezonā gūt 30 vai vairāk. Vārds. Un cik tavs Gudro iemet tikko. Tas bija Gudro? Vienu? Tieši tā, Džeks. Kurš varētu būt arī... Kā es aizmirstu? Skatījos 13. Numuru, nevaru atcerēties, cik Gudro. Domāju, Gunas galviņš. Droši vien. Viņiem vairākums Winnipegai. 24,8%. Nu, viņiem ir Laine, viņiem ir... Nu, redz. Tas var strādāt. Un tā kā redz, es esmu paņēmis tavu taktiku, man ir divas komandas jau no viena pārts, nozīmē, ka vismaz viena otrajā kārtā man būs. Un ko tad mums mūsu draugi bookmakeri saka par Winnipeg Jets izredzām? Koeficients 14. Es nepateicu par Islanderiem, viņiem 21. Tas ir jau diezgan kosmiskauts. Tas jau ir trešais desmits jau aiziet, jā. Labi. Ejam tālāk. Man ir jāsāk vilkt laiks, laikam, šajā spēlē, jo tuvojās maču beigas. Jā, savādāk mēs nāksies te atspirt atskatīties, tā nevar. Nu, ir otrs variants, es to tās izlīdzināšu, kas ir neizbēgami. Nu, ko tu ņem tālāk? Tā kā es ļoti daudz paņēmu saustumus, lai drusku uzlabotu savas izredzes. Jā, viņiem ir ietumi. Un nopietni? Vien... Jā. Nu, kā lai bišķi izlīdzināšu? Nē, ņem. Nē? Un man ir... Bija grūta izvēle priekšā, bet es paņēmu, tā kā es paņēmu Bostonu, jo es neņēmušu Toronto Maple Leafs. Tu neņēmuši Toronto Maple Leafs? Es neņēmuši Toronto Maple Leafs, jo es paņēmu Bostonu. Es domāju, Toronto kā... Maple Leafs? Nē. Viņi ir ļoti augsts potenciāli, bet es, zinu kā, redzu pirmajā kārtā tieši šajā duelī Bostonas uzvaru, līdz ar to man Toronto bišķi pazūd no bildes kopējā skata. Un man ir Dallas Stars. Nu, man ir Dallas Stars ar Benu Bishopu priekšgalā, kas arī ir Vezinas kandidāts vecīt. Viņš ir uzstādījis, ja es nekļūdos, tad Dallas Stars rekordu atvairīto metiem procentā 93,4. Viņam ir labākais procents līgā, vai ne? Jū, fantastisks sniegums šajā sezonā. Tas ir viens, tad, ko mēs runājam, vārdsargs ir liela daļa no panākuma. Labā aizsardzība, overall. Skaitliskais vairākums viņiem ir tādā labās 21%, kas ir ok, virs 20%. Tas ir labi. Viņiem, es teiks, tajā pirmajā meča par Nashville, nu viņiem ir labāks vairākums. Viņiem ir stabilāks vairākums. Vai ne? Nashville, jeb, mēs jau runājām par Nashville vairākumu. Kur varētu likt iekšā? Bet izņemot... Devicīts! Tas bija negodīgi. Tu kaut ko čīto. Šis laiks piež vienu pogu. Viņš visu laiku spiež vienu pogu, kā viņš var vispār kaut ko izdarīt šajā spēlē. Kā tu reāli mēs zaudēsi šajā spēlē? Ko čīto. Tas ir... opa, tu reāli opa, kaut ko opa, čīto. Opa. Kāpēc tu vārdsargu neņem no starpcīt? Es taču nemāku to izdarīt. Jaudīgi. Bet izņemot... Ne, man, tā kad es domāju par to Nashville šodien, es tieši skatījos uz to pirmo kārtu un man likās, nu viņi ieskriesies, jo Dallas jau neko neizdarīs pirmajā kārtā. Man liekas, tur var būt garlaicīgi uzņemot Benu Bishopu. Es neredzu... Aleksandrs Radulovs! Jamies Burns! Jā, stil. Nashville. Nē, nu... Nē, nu es nebrīnīšos, ja tā būs līdzīga sērija. Ja man būtu iespēja izvēlēties Nashville pirms Dallas, es to izdarītu. Bet jā. Tu tā kā paņēmi to pīku, es līdz ar to man nāks aizstāvēt viņus vecīt. Nu, tas nav godīgi. Tam tā nebija jābeidzās. Pēdējā minūte vienmēr ir ilgāk. Ej, patrenējies, spēlēsim vēl.
leģīt vecīt. Nu labi, Dallas ar vienvārdu sakot, ir Bishops aizsardzība un powerplays. Nē, nu jau skaidrs ir, tā kā mēs ņemam pilnīgi visas komandas, būs jāizvēlās. Nu, kaut kas būs jāņem, jā. Būs jāpasaka. Tieši tā, Dallas. Cik koeficients uz Dallas? Uz Dallas ir 25. Jā. 20. Tam es reāli nepiekrītu tam, un būtībā spēles rezultāts ir jāanulē. Jāanulē. Nekādā gadījumā es uzvaru 2-1, un man arī piks, jā. Nu, es ņemu to Toronto, tu nepaņēmi Toronto. Toronto mēs esam aizlaiduši baigi zemu. Zemu, vai ne? Tikai tā sezonas beigām un Andersen briesmīgā marta mēneša. Viņš varēja būt Vezinas kandidāts, bet Marts viņu izčekarēja. Godīgi, Marts viņu izčekarēja. Mums ir jāiesāk vēl viens spēle. Mēs varam paskatīties tev statiem. Pagaidēji, paskaties. Tu izdarīji 27 metienus, es 17. Es uzvarēju. Kur es esmu labāks par tevi? Metiena kvalitātē. Pilnīgi. Nē, reāli vienkārši tas gols, ko neieskaitīt. Tas bija pamatot neieskaitīts. Pasies, face of 23-9. Es uz beigām bišķiņu pieliku. Redz, es atšķirībā no tevis mācēju. Cik tu uzvarēji 2 iemetienus? Es uz beigām pieliku. Bet es atšķirībā no tevis mācēju nopelnīt iespēju spēlēt skaitliskajā vairākumā. Es vispār nesapratu, kurā brīdī man Džeku, es viņu pat nevadīju to Džeku, kurš uztaisīja norēdījumu. Labi, lieta spēle. Tā, Toronto, tu uzliksi spēles, pasīžos, ko Toronto es te biju pierakstījis par viņiem. Nu jā, Frederiks Andersens. Bakšās pašas komandas liekam? Cits kaut ko? Varam likt arī šitās pašas. Liekam man nav iebildumu. Rematch. Jo man vienkārši bail, ka mēs baigi ilgi meklēsim, kā to var izdarīt. Frederiks Andersens, jā, nu viņam nav tā labākā sezonas beigas, un pagājušajā gadā Toronto izlidoja pirmajā kārtā Stanley kausā. Nu, es šodien lasīju, ka kāds saka, ka tieši dēļ Andersen vispār bija 7 spēles tajā sērijā, ko viņi zaudēja, bet nu viņam stati bija briesmīgi. Pērn Stanley kausā pie 4 ielaistiem vārtiem kaut kādu 87%. Tā, viņš bija švaks, bet man te baigais ugunsgrēks. Baigai, piespiežam. Džeki, sākārtojamies. Mēs sēri esam izvirzījušies vadībā, nevajag jau tāpēc tagad atdoties uzreiz. Bet, nu ko, Toronto, tā ir komanda, kur vienmēr ir ekspektācijas. Tā ir pilsēta, kurā mīl hokeju, iespējams vairāk kā savus sievas kungu mīl, ja tur viss. Nu, bet tā ir visapmeklētākā. Tā ir ļoti internacionāla pilsēta, nepārspīlē. Nu, bet viņiem ir labākais apmeklējums, taču... Nu, viņiem varbūt lielāka halle. Ej, es to savainu no vienu Džeku. Jā, rūpēklis uz tiešu zinu. A, kurš tas bija? Kaut kas labs. O, vasarā viņiem... noteikti kaut kas labs. Jā, maskas sāk pelnīt. Tā bija bulītim, jā. Turpin. John Tavares, viņu vasarā parakstīja. Tas bija reāls iegūms. Tas ir ļoti labs iegūms no taviem New York Islanderiem, jā. Tavares, bet Islanders spēlē labāk bez viņa. Nu, jā, okay. Laika turnā. 47 goli, 41 piespēle viņam, ar viņu viss ir kārtībā. Jā. Vai Toronto pārvarēs pirmo kārtu, kur viņi spēlē ar Bostonu? Nu, es neesmu pārliecināts, bet man liekas, Toronto un Bostonu ir viss interesantākā sērija pirmajā kārtā. Jā, tas ir kā Islander un Pittsburgh. Jā. Nē, nu Toronto ar Boston ir interesanti. Jau. Nē, labi, Boston, Toronto, ok, original six, un tur ir backgrounds apakšā, bet Toronto, Boston ir fiziski spēlē. Uz Toronto koeficients ir 17. Diezgan labs. Tāpēc, ka tā... Ļoti labi. Principā ir tā, ka Toronto ir potenciāls, lai reāli pacelt patiesībā pat kausu. Reāli ir potenciāls. Bet tikai tā pirmā kārta, man liekas, ka Boston viņus nositīs. Nu, viņiem patīk spēlēties, būsim godīgi Toronto. Un es uzskatu, ka Boston viņus nositīs tajā pirmajā kārtā. Tu domā, bet tad, nu, viņi viņus var nosist tikai tad, ja tas ātri viss beidzās. Tu domā, tā sērija ātri beigsies? Nē, nebeigsies ātri, bet es domāju, savu fizisko spēli viņi piespiedīs uz ceļiem Toronto. Nu, paskatīsimies, bet es lieku uz to fiziskā spēli vinnēšu šajā gadījumā. Ok, mēs esam izvēlējušies 12 komandas savā NHL Stanley Cup izcīņas draftā. Četras vietas vēl tur ir. Četras komandas mums ir jāpaņem. Un te jau mēs tā kā saprotam, ka mūsu prāt no šīm četrām atlikušajām diezin vai kādu vinnēs. Kāds ir jāņem? Kāds ir jāņem? Pagai, man tagad ir ugunsgrēks arī jānodzēš. Tas viltus ugunsgrēks kūl, tas iedezinās kūl. Ok, principā ir tā, ka mans nākamais piks arī jāņem ir rietumi. Pats, ko darām aizmet. Tāpēc, ka kaut ko vajag no rietumiem. Nu, bet jāņem, jā. Nu, tur jau vairs nav īsti nekāko normāli paņēm. Bet es paņēmšu, manprāt, tas tāda labs piks, kas palicis uz beigām, brīvs.
ir Colorado Avalanche. Jo Colorado Avalanche ir līdzīga situācija kā Calgary vārtsarglīnijā. Viņiem nav izteikti pirmā numura. Bet viņiem ir... Reāli to esi krāns, es būtu ņēmis Colorado. Jā, un tad būtu atkal divas komandas, kas ir vienā grupiņā paņēmis. Jā. Redz kā, bet Colorado ir savi izpildītāji. Jā, viņiem ir Landeskuks, viņiem ir McKinnons. Jā, un gal galā, kas tad viņiem vēl tur Rantanens? McKinnons joprojām ir super jauns. Man viņš visu laiku liekas, ka viņš jau tik ilgi spēlē. Super jauns, jauns, bet viņš ir labs. Un ar to pilnībā pietiek. Un tur viņiem, kā saka, ir rezultatīvi džeki. Kas var sakārtot arī sēriju pret Calgary, ja nu pēkšņi tur kaut kas sāk buksēt. Un ja tu teici, ka Calgary viens no lielākajiem iespējamajiem apsetiem, tad Colorado man tas ir tikai legit bijis pretī. Tas, ka Calgary zaudēs pirmajā kārtā, ir tikai populārais, nu tikai ja tev jāņem kāds apsets, nu tad Calgary ir tas populārais piks. Jā. Ko izvēlēties. Citur atkal saka, ka Calgary var līdz finālam aiziet. Ej un tu saproti. Tas ir Stanley Kaust, tu var nu ņemt, es... ko gribi. Tu var sataisīt šeikeri, ieliec tikai Tampa Bay nākamajā kārtā un met ārā. Un tu jau nebūs kļūdījies. Tu var dzīvēt, tu vismaz mēģināji. Nu, redz, bet ja tu es, nepaņem es Tampa Bay, tad tu esi Es Calgary paņēmu ar savu pirmo piku. Nu, tā kā, es ceru, ka nu, Colorado viņi vismaz tīks pār. Nē, bet tev ir attaisnojums, viņi tabulā bija otrajā vietā. Nu, pēc, bez, nē, nu, nu, jā, legit piks, nu, zin kā. Tieši tā. Vai ne sliktākā gadījumā. Nu, es teiktu tā, ka Calgary pret Colorado, nu, tad, ja no zemajiem pīkiem, tad Colorado ir tāds labs pīks, labs pīks. Tā, ok, es tad ņemu līgas jāstrāko komandu, Karolīnas Hurricanes. Ākstus. Tā, pagaidi, cik Colorado koeficients ir? Colorado ir 33. 33? Jā. 33? 33. Vai ne liekas pēc tā visu, ko mēs runājam, absolūti neticam. Liec savus 2% galdā uz Calgary. Funē Calgary, bet Colorado. Īstenībā tas nozīmē... Jūs atceros, kāds ir Columbus Blue Jackets koeficients. Man galvas tas nozīmē, ka Buki principā reālāk uzskata, ka Columbus Blue Jackets vinnēs Tampa Bay nekā... Un zini, kāpēc? Bobrovskis. Jā, bet Bobrovskis par viņiem mēs arī parunāsim, jo Columbus vēl neviens nav paņēmis, un es arī viņu tagad vēl neņemu. Es ņemu, kas mums ir palikusi, Vegasa. Karolīna un Columbus. Es ņemu ne, Karolīnu. Jā, te esi jāstrākā komanda, bet zin kā vēlreiz pieminot par to Bobrovski un to, vai ne stāstu. Līdz Bobrovski mēs taču vēl tīksim. Nē, bet mēs jau skatāmies no. kontekstā par Stanley Kaus, kas aizies uz tālāk. Ne jau pirmo kārtu pārvarot. Nē, nu arī. Colorado, no, jā. Nē, ok, pirmo kārtu jā, tālāk nē. Tā kā tā arī vēl ir nians. Kas te tikko notika, pasties labāk. Es aizrunājos. Protams, protams. Koncentrēšanās trūkums ir. Vīriešiem ar to multitasking iet kā iet. Mēs to ļoti labam rādām. Mēs to šobrīd pierādām. Cieši runas kvalitāte, cieši spēle, ko jā, mēs spēlējam. Jā, neņemiet jaunā, ja mēs kaut ko aizmirstam, ne tā pasakam, ja mums ir tomēr jāspēlē, mums ir jāuzvar. Jā. Jā? Tā var... Jā, bet Karolīnas Hurricanes, tā, kur man viņa palika? Es nezinu. Labi, okay, ir kaut kas jāņem. Karolīna, ok. Karolīna ir uzvarējusi trīs spēles pēc kārtas iedomājums, un trīs spēles ir garākā uzvaru sērija starp visām Stanley Cup komandām. Vēl trīs spēles bija uzvarējusi, ja es nemaldos Nashville vai arī St. Louis vienu no viņām. Principā es esmu paņēmis visas karstās komandas, sanāk. Wow. 99 punkti Karolīnai šitajā sezonā. Sebastians Aho līderis. Es teikšu godīgi, man ir pārstāvjums, ka viņi tika play-offā. Man tiešām pārstāvjums, ka viņi tika play-offā beigās. Tiem, kas NHL nesakotā tik ļoti līdz, sameklējiet YouTube vai vienalga, kur Karolīnas Hurricanes darbojās spēlēm. Pēc spēlēm. Tas ir vārsts, jo nu, tas ir reāli jāsaskaņo. Tas ir pirms tam jāizmēģina visticamāk. Ne, okay, bet tas ir komandas garš. Jāsaskaņo ar treneri. Jā, komandas garš tur ir fascinējoši, bet nu zinti, jo old school, nu, es esmu diezgan daudz arī sliktu dzirdējis un lasījis, ko tā kā domā par to tām izdarībām. Tēze bija par to, ka Nu, šī jau no šādām darbībām nevar būt play-off komanda. Tie, kas tur tā ākstās līdz play-offam, tik nevar. Jā. Tāpēc man ir pārsteigums un savā ziņā arī prieks par to, ka viņi tika play-offā. Možda mēs redzēsim kaut ko vairāk tādu. Viņiem ir es tagad off-topic, bez Stanley Kausa, bet saistībā ar Karolīnu. Karolīnas Hurricanes īpašnieks Toms Dundons. Viņš investēja nesen 250 miljonus ASV dolāru Amerikāņu futbola pavasara līgā. Tā kā, nu, tur jauna līga, viņa tikko, tā kā, šī ir pirmā sezona, laikam tagad beidzās vai vēl iet, bet nu jau tā kā runā par to, ka viņš jau saka, viņš tur tikko investējis 250 miljonus, tā kā galvenais akcionārs, bet iespējams bodīt būs jāvar ciet, jo, nu, tur
tas talents tomēr nav tik labs, jo nu, NFL spēlētāji tur nekad, protams, neies. Tā varētu būt kā NFL attīstības līga, bet tur ir problēmas ar to, ka NFL savus jaunos negrib dot tajai līgai. Nu, respektīvi bezkars. Bet TV reitingi esot ok. Bet viņš tur esot investējies, tāpēc, ka tās līgas, tie, kas to līgu uztaisīja, viņi ir izdomājuši inovatīvu sistēmu ar spēļu formā. Ir čīpi, kas nenormāli apdēja to, kas ir laukumā un kas notiek tajā brīdī, kad tu to bez nekāda delē redzi. Un tas ir tā kā par live betting domājot. To sistēmu tā kā ieviest ar toķikiem savu kopā, lai tu dzīvajā var šausmīgi ātri, akurāti visu likt, lai nav nekāda tāda delē. Jo, nu tagad, piemēram, kaut kur liekot live bets, nu bieži vien ir problēmas, ka tu vienkārši nepaspēji uzlikt kaut kādu koeficientu mainās un tas viss. Bet tur ir izdomāta sistēma, kā to visu pātrināt. Zibens ātrumā. Un viņš esot mēļo, ka viņš esot tur iepircies iespējams tikai tādēļ. Jo, nu viņš tā, nu principā, ieguld 250 miljonus un uzreiz saka, ziniet, bļēviens nāksies norakstīt. Bet, nu, offsaidiņš. Jā, bet tā par Karolīnas izracēm. Tā reāli, ko tu gribēji kauties vai kas tur bija? Mēģinu atrast, kā var kauties. Bēju, paskaties, kas tas bija Giordano. Samīzies nopietni. No manējā. Nopietni! Par to, ka es uzmetu pa vārtiem pēc tam? Es ļoti ceru, ka jā. Es uz to darīs, man skatās reizes jau 4-5 šodien. Nebūtu to darīs, ja man iedot noraidījumu. Zinkārši domāju, piemānīšu komu. Apsveicu, izdevās. 3 no 4 reizēm, jā. Ok, ja Karolīnas izredzes ir tāds. Tā, un Karolīnai koeficients ir, pagaist, tev iemetīšu golu ātri, un tad pateikšu, apsacīšos. Man liekas... Vārdu priekšā brīvs bija varēja atdot. Lēnu. Tā, nu, Karolīna, 23 koeficients. Neticami augsts. Ar ko viņi spēlēja pirmajā kārtā? Vašington. Jū, man ir atkal drošais, ka kāds teikt tālāk, bet netic, ka viņi nes Vašingtonu. Ejo, tagad pēdējie piki sanāk, ja? Jā, katram pa vienai komandai. Ko tu ņemi, Vegas vai Columbus? Es ņemu to komandu, kas reālāk pat varētu pārvarēt pirmo kārtu, kas ir Vegas. Ok, jā, viņi spēlē ar Sanhosē tiks tālāk, bet Vegas tur zobiņas parādīs. Pagājušo gadu jau viņi spēlē tik galā ar Sanhosē, un Vegas ir tas stāsts, kas varētu arī būt... Divus gadus pēc kārtas. Ne jau fināls, bet viņi varētu iet bišķiņ tālāk. Bet nu, pa astotā vieta, nu ko tu gribi? Es paņēmu, tā ir mana astotā vieta. Viņiem kas ir bonus, ir Fleury. Jā, Fleury, lai cik viņam ir gadu, bet tas ir cilvēks, kas cilvēks ir Stanley Kaus, un viņš var komandu aizvest tālu. Vegasai mīnusiņš ir skaitliskais vairākums, 16. Tu varēsi savu skaitlisko vairākumu, tu līdz demonstrēt, tas izrādās, es noraidīju. Nē, formās ir 4-4, tad būs vairākums. Lūdzu, apsveicu. Tu arī var noraidīties. Man likās, ka tas nav iespējams šajā spēlē. Run out the clock, boys. Jā, viņi Stonu iegū sezonas laikā. Nu, viņiem nu, tas sastāvs ir ok, lai varētu parādīt zobiņus. Bet ja? Ne Stanley Kaus šogad. Ne Stanley Kaus. Tā, man paliek, cik koeficients uz Vegas? Uz Vegas ir 16. Augsts, tāpēc, ka viņi... 16? Jā, augsts, diezgan augsts. Bet es neticu šajā komandē. Jā, tas... Viņai neticēja neviens pagājušo, bet šogad ir vismaz... Mēs... Otro gadu taču finālā nespēlēs. No jā. Man paliek Elvimers Ļikina komanda. Columbus Blue Jackets, jā. Tā sanāk. Nu, Elvi, mēs droši vien vārtos... Kas notiek? Kur... Nu, tu velc laiku reāli. Man vairāk, man reāli kāds 8 sekundes pakās tagad. Vismaz iemetiens uzbrukuma zonā. Labi, turpini. Nu, Columbus Blue Jackets var vinnēt Tampa Bay Lightning pirmajā kārtā. Es tagad tā pozitīvi noskaņojos uz... Un klausies, kāpēc? Bobrovskis. Sergejs Bobrovskis. Nē, nopietni. Cik viņam bija šūtaut šajā sezonā? 9. 9 reizes. Līgā. 9 reizes cilvēks neielaida nevienu ripiņu savos vārtos. Viņam 37 uzvaras starp visiem vārtsargiem otrs labākais rādītājs. Tam, kas ir pirmais labākais rādītājs, ar to Džeku viņš spēlēs pirmajā kārtā. Jo tas ar ir Vasiļevskis. Divi brīnišķīgi vārdsargi pirmajā kārtā. Tas ir, manuprāt, labākais vārdsargs duels pirmajā kārtā. Bobrovskis ir arī vislabāk apmaksātais vārdsargs līgā no tiem, kas šobrīd spēlē Stanley Kausa izcīņā. Jo tie Džeki, kas dabū vairāk, Piķīt, Price un Lundqvists, netika līdz Stanley Kausa izcīņai. Un viņam beidzās līgums. Tas nozīmē, ka kādam viņam nākamgad būs jāmaksā. Un labs sniegums Stanley Kausa izcīņā. Mēs jūtam, ka tagad pēc sezonas beigām viņš ir uzlabojis savu cilvēks ir, jā. Un
cilvēks komandu play-offā ievilks. Jā, Kolumbus uzvarēja 7 no 10 pēdējām spēlēm un ielēca pēdējā vagonā. Aizlikāja priekšā Corey'am Price'am un Montreal Canadiens. Kā pēdējais, piks man īstenībā patīk Kolumbus. Nu, tas, kas man nepatīk visvairāk, ka viņi spēlē ar Tampa Bay's Lightning. Tas ir tas galvenais sāls, ja viņi tur kosmos parāda pēkšņi, tad, zin kā, visi noticēs viņiem. Saka, tur ir tas stāsts, ka viņiem ir Bobrovskis. Nu, tu uzliks pretī Colorado Avalanche, nu, viens viņiem neticētu. Vispār. Labi, tas nav iespējams, bet tie ir teorētiski, bet, nu, vismaz pirmajā kārtā. Tā, mēs esam izvēlējušies visas komandas. Visas komandas ir izvēlējušies. Pagaidu, uz Kolumbus koeficients pateikt, nepateikt, 23. Nepateic. Es tikko pastījos, 23. Nu, tas ir pat diezgan maz. Nu, tālūk, tātad Austrumu konferences Calgary, Colorado, San Jose, Vegas, Nashville, Dallas, Winnipeg, St. Louis. Tā ir viena puse, Austrumu atgādinām tātad Tampa Bay, Columbus, Bostona, Toronto, Washingtona, Carolina un Islanders ar pingvīniem. Bracket challenge vēlreiz atgādinām. Noteikti linku kaut kur iemetīsim, parādīsim. Bet jā, nu nesakrīt pasaka, jo pasaka. Tā, ka tu bracket challenge, kas ir oficiālais NHL bracket challenge, uztaisīju līgu, kas saucās Face-off podcast. Un links būs, bet tur ir tā, ka es ceru, ka neviens nebūs uztaisījis līdzīgu nosaukumu, lai jūs sajauktu kaut ko, jā? Bet links reku būs aprakstāmas. Links būs, un tā kā piesakieties un skatāmies, kas man tur sanāk. Es gan pēc šodien sāku domāt, ka es tur gribu pārtaisīt to savu bracket. Es ceru, ka to vispār var izdarīt. Es vēl neesmu. Jo es droši vien pamodīšos rīt un domāšu, ka es atkal gribu pārtaisīt. Laikam tur līdz, nezinu, tur trešdienas vakaram var salikt. Vai, ne, otrdienas vakariem varēja salikt. Jā. Tā kā jāpagūst salikt visiem, kam ir interese, un tad paskatīsimies. Šīs. Jā. Smagais, maz laika, tā kā skatāmies ātri šito, ja, un liekam, tā kā esat noskatījušies uzreiz, pat taisnot. Kaspar Goliņu veicīt, Kaspar Goliņu. Backhandā. Kā man paveicās. Tā, davai tad nosaucam vēl mūsu 8 komandas, ko mēs esam izvēlējušies. To man bija pirmais piks šajā mūsu draftā, un viņš diezgan loģiski paņēma Tampa Bay's Lightning viskarstāko komandu NHL. Tik karsts neviens nav bijis 25 gadus kopš Detroit's Red Wings, kur neuzvarēja starp citu toreiz. Izcīnot 62 uzvaras regulārajā sezonā. Jā, labi. Kāpēc es paņēmu, Calgary Flames otru. Labāko komandu šosezon Rietumu konferences uzvarētāja komanda ar vairākām problēmām, kas, jo ilgāk mēs runājām, jo es vairāk man sāka nepatikt, tā man izvēle, bet nu, kā ir, tā ir. Es sāku tev, es arī gribu pārdomāt ļoti bieži. Viss fakts jau uzreiz. Jā, es paņēmu Calgary tā, ko tu ņēmi tālāk ar trešo pīt? Tā, man ir San Jose Sharks. Šitais bija ar sirdu ar dvēseli. Nē, bet tas ir loģisks lēmums, vecīt, ja tu redzēji. Jā, loģisks lēmums. Kāds tev ir džempers? Kāds tev ir džempers un ar kuru komandu tu pats izvēlējies? Tāpēc, ka es zinu, uz ko vajag liknēs, es tur zinu uz sirdu un dvēseli. Pavisam godīgi, cik daudz naudas tu zaudēji pagājušā gada Stanley Cup izcīņā, kad San Jose ar Vegas spēlē? Nula. Tā tu esi. Tāpēc, ka es zinu, ka sirdu un dvēselo, kas tad malā, kad runa ir par naudu. Nu jā, jo mēs jau uz naudu šeit nespēlējam. Tieši tā. Tā, es tālāk ņēmu Nashville's Predators. Nezināju, ko darīt šitam. Paņēmu Nashville's Predators. Jā, okei, okay, tālāk man ir Boston's Bruins. Es paņēmu Washington's Capitals, pašreizējos čempionus, Aleksandrs Ovečkins. Opiņā. Tā, paņēmu tā. Tālāk man ir Pittsburgha. Teodors Bļugers, labs piks. Jā, viņš Man ir St. Louis Blues, nu tas jau laikam ir tāds. Nu jau sākās slideni. Nu jau sākās tādi, ko ņemt, ko darīt. Es paņēmu St. Louis Blues. Jā, tieši tā, ja nu izšauj. Jo es vienkārši esmu redzējis, kā viņi tagad šauj otro sezonu. Bet te jau arī ir NHL, jo tu vari salīdzināt ar KHL. Tur ir tā, ka pirmās un astotās vietas tur apseti un pārsteigumi ir. Tālāk, ja es pateicu Pittsburgh, ko tu saki tālāk? Numur 4. Nu, man bija St. Louis. St. Louis. Tātad numur 5. New York Islanders. Mans piektais numurs. Winnipeg's Jets. Tālāk, Dallas Stars. Toronto Maple Leafs, manuprāt, labākais piks šajā draftā, jo viņus mēs kaut kā aizsludinājām līdz 12. Izvēlē. Ja runājam par pirmās kārtas pārvarēšanu, Colorado nav nemazam sliktāks piks.
labi, labi dzīvo savā pasaulē. Karolīnas Hurricanes ir man 7. izvēle 14. Kopā. Un Vegas man ir 8. Un noslēdzām ar Elviju Merzļikina, jo es biju spiests paņemt Columbus's Blue Jackets komandu. Viņš tev nerunās, vai ne? Gan jau runās. Kurš tu liksies? Viņš jau nespēlēs. Jā, tā, mums ir vēl palicis viens periods. Nu... Principā ir tā, ka mēs varam atvadīties, bet, bet mēs pabeigsim ir... spēli. Jā, es spēlēju spēli. Nopietni. Tieši raida bija? Nē, nē, nē. Nē. Ā, nu tie vēl, ā. Nevien vārdu pa Latvijas čem, kas tikko noslēdzies uz kopietni. Tā sākrīt, ko mēs varam. Nu, ēter laiks ir dārgs laiks, zin kāds saproti. Jā, bet mēs, protams, priecājamies. Pa studiju, te tādu naudu jāatstāj miljonu. Tās gan, jā. Tas ir vienkārši vaiprāts. Par hoķīti mēs ar Edgaru Barbaku nedaudz paprāpājām. Jā, nu, bet tu tiešām. Tu man esi piekrāpis, tu man esi reāli piekrāpis. Nedaudz. Man, tas nozīmē, ka tu vispār nesi kaut kas noteikti šajā kanālā līdz ikdienā, ja tu to biji palēdzi. Domā, tu ar Barbaku parunāji, tad, kad jūs pa Porziņu runājāt? Jā, jā, jā. No, jūs, tad, es nenoskatījos visu tiešām. Jā, jā, sākums bija labs, bet man, es braucu mašīnā un klausījos. Un tagad es kāpu ārā, nu es nevaru skaļajā telefonu. Es saprotu, Tā, bet labi, davai, tad trešajā periodā mēs daram tā. Uz rezultātu? Nē, es domāju, ka nu, vēl par NHL mēs uztaisījām draftu, bet tagad mēs varam pateikt arī savus tikai pirmo kārtu, kas uzvar kurā duelī. Ok, ejam cauri ar austrumiem, sākam ar Tampa Bay pret Columbus. Es lieku skaidrs, ka Tampa Bay. Jā, ripa nešķērso vārtu līniju pilnībā. Ko? Tu bija tīrs gols? Vecīt, man bija tīrs gols, ko neieskaitīja. Nē. Tā, labi. Es arī, protams, lieku Tampa Bayu. Columbus viena spēle, tas ir maksimums, ko viņi var uzvarēt. Manuprāt. À, spēles skaita arī vajag, jā? Nē, nu tas tā mīnu. Tu var neteikt, ja tu negribi. Liekam, es teiktu sešas spēles. Tu atdos divas spēles? Es atdošu sešas spēles, jā. Es, man liekas, skatījos kaut kādu... Tieši pateicoties Bobrovskam. Es redzēju statistiku savstarpēju, un viņi cik tur trīs reizes ir tikušies, un, ja es nemaldos... 3-0, un vārta attiecība ir kaut kāda 17-3 vai 17-4, kaut kas tāds. Jā, tā ir. Jā, un tā komanda uzvarēs divas spēles tagad. Jā. Malicis to. Malicis, tu esi izgāzies. Nu, es vienkārši dodu iespēju cilvēkiem, es dodu iespēju noticēt. Dod iespēju man goliņiem. Tā sauc, kas vēl tur ir pa dueļiem. Tā, otrais, Toronto pret Boston. Sezonā tā tad ir 4 spēles nospēlējuši, 3 uzvarēs Boston, 1 Toronto. Es teikšu Toronto, nu, ja es ņemu Toronto, tad 6 spēlēs, jo Boston ir laukuma priekšrocības, vai ne? Jā, 7 spēles Boston. 7 spēles Boston. Nu, tāpēc, ka es paņēmu mūsu draftā Toronto, tad es arī tā... Spiedīšu uz tām savām izvēlēm. Bet aizpildot bracket challenge, kurš ir aprakstā, atgādinam vēl un ejiet arī jūs aizpildiet, tur es varbūt ierakstīšu savādāk. Haha, rekā, jā. Un kāds es viltīgi. Tāpēc, ka tur var vinnēt naudu. Lai... Nē, tur var vinnēt krūzīti. Nosauc tālāk. Tā, tālāk ir Washington Karolīna. Es lieku Washingtona. Arī, lai iet tās pašas 6 spēles. Washington 5. Ok, šajā sezonā kapitāli ir uzvarējuši visas spēles. Redzēsim, kas tur beigās sanāks. Es gribu ilgākas sērijas, bet nu ok, labi, varbūt nedomāju galvu šobrīd. Sērijas. Nākamais Islanders un Pittsburghs pingvīns. Saki, nu! Nu, es ņemu Pittsburghu. Es arī ņemu Pittsburghu. Pieredze. Cilvēki tikko pavisam nesen kā 2 gadus pēc kārtas ir uzvarējuši kausu. Mūsējais Teodors Bļugers tur spēlēs. Tās, tie būs tie mači, uz kuriem es celšos naktī, kurus es skatīšos noteikti tiešraidē. Pittsburgh vinnē. Vinnē pārliecinoši vecīt 4-0. Pirmā slotiņa man play-offos. 6 spēles un Pittsburgh. Nebrīnīšos, ja būs 7. Visādi var gadīties. Nu, kas vēl ir tavā listītē? Tā, manā listītē otra puse Calgary pret Colorado Avalanche. Calgary 7. Spēlēs. Nē, nu, jā, labi, Calgary 7. Spēlēs. Aha, labi, lai iet interesantāk, Calgary vinē 5. Spēlē. Ok, ejam tālāk. Es aizgāju reāli pretrunā to, ko es teicu iepriekš. Nekas ir skārtības. Lai būtu interesantāk droši vien arī. Ok, tālāk, San Jose Vegas.
lai ierieptu tev Vegas. Protams, protams. Es atceros pagājušo gadu, kad Vegas vinēja play-off sēriju pret San Jose Sharks. Mūsu 900 sekundžu kolēģis Dzirds Krasteņš bija paņēmis manu San Jose cepurīti, kamēr es ģērbos. Uzvilcis galvā, nofičējis selfie ar L burtiņu pieliekot klāt. Kam nebija slingums, tie paņirgājās. San Jose pakās. San Jose vinējis sešās spēlēs. Es man tas seši reāli patīk. Sešinieks sešās spēlēs vinējis. Next, please. Nashville ar Dallas. Nashville 4-1. Nashville. Neticu es Dallas. Piedod, bet neticu. Redz kā, redz. Es bez Ben Bishop. Sports ir pavisam vienkārši, tas ir ticības jautājums. Tur nav nekā vairāk kā tas, ka tu tici vai te netici. Redz kā. Tieši tā. Nu, un tad noslēdzošais ir Winnipeg St. Louis. Vā, šis ir īstenībā šajā. Konferencē, manuprāt, visinteresantākais. Tā kā es paņēmu St. Louis augstāk savā draftā, es teikšu St. Louis septiņās spēlēs, septīto spēli vinnēs izbraukumā. Mm-hmm. Bet šeit es... Tāpēc arī draftā paņēmu gan St. Louis, gan Winnipeg. Es paņēmu Winnipeg un Winnipeg sešās spēlēs vinnē. Tā varētu gadīties. Tā man ir palicis pavisam maz laika, lai izlīst no šitā bezdibeņa, kurā es esmu ieracies. Obiņā. Ņem nost vārdsargu. Ņev, ņem nost vārdsargu. Ej, kakšelēt. Ej, taču ņem nost vārdsargu. Tu mākas pa noņemt vārdsargu. Ev. Nē, es neņemšu nost vārdsargu. Nā, nu te nav jēga vispār ņemt vārdsargu šitajā spēlē, man liekas. Ja likās, ka basketbols tikai bez vārdsargu spēlē. Varbūt ir tev kāds vīns, par kuru tu gribi padiskutēt pēdējās 40 sekundēs? Man īsti nav vīna, kāds vīns, nespēju par ko runāt. Tev ir kāds vīns, par ko gribi padiskutēt? Jā, protams, pie gaļas ēdieniem sarkanais vīns nav pat principā atšķirības nekādas. Es zinu, ka es nobloķēju. Cik skaisti. Pie zivs baltvīniņš vislabāk aiziet vasaras sezonā jau vispār baltvīns. Nedaudz labāk būtu. Bet, ja gribas tā pavisam jāstrip, tad var ieraut kādu. Deg vīnu. Par vīniem runājam. Tev ir nepilns 15 sekundes, lai izglābtos no zaudējuma 2-spēļu sumā. Nē, 2-spēļu sumā būs niči. Nu, pasiet, kā 2-spēļu sumā niči? Nu, es vīnēju pirmo spēli. Mēs nevaram vairāk nospēlēt, tāpēc mums ir 2-spēļu sumā. Nu, jā. Mēs esam vairāk goliņus. Kā? Uzvarētajā spēlē? Nē, es atkal domāju, ka es esmu uzvarējis, jo es esmu guvis vārdus izbraukumā. Nu, veicīgi, mēs abas spēles spēlējam izbraukumā. Tā ir tava problēma. Bet es iemetu trīs vārdus vienā spēlē. Trīs vārdus vienā spēlē. Nu, ko? Atvainojamies par spēles kvalitāti. Iespējams, nebija pat augstākā. Bet, ja jums patīk, droši rakstiet, vai mēs labprāt uzspēlētu vēl šitā. Varam arī citas spēles uzspēlēt un papļāpāt pa sportu. Oh, protams. Šitajā kamerā? Tur ir vēl kameras. Tātad komentāros rakstiet patika, nepatika. Jūs jau zināt, ja patika, nekautrēties uzspiest laiku video. Subscribe arī. Varam arī pie viena tad patikt. Bracket challenge'ā iesaistieties. Obligāti bracket challenge'ā iesaistieties, jo mums ir jānoskaidrā uzvarētājs, kurš iegūs šo krūzīti savā īpašumā. Ja, un es viņu nemazgāšu. Ūdens vēl pat ir. Nu ko, mēs tiekamies nākamajās epizodēs. Čau!